Piemiņas pasākumi Rīgā sākās jau no paša rīta ar dievkalpojumu un vainagu nolikšanu Rīgas brāļu kapos un pie pulkveža Oskara Kalpaka pieminekļa. Tālāk svētku sajūtas katrs varēja atrast citā vietā. Daudz izmantoja unikālo iespēju aplūkot Lāčplēša kara ordeni, bet vairāk simti vēroja militāro parādu laukumā pie brīvības pieminekļa. Plašākais Kīns reportāžā. Ļoti liela loma bija arī Andreja Pumpura eposam Lāčplēša. Tikai vienu dienu gadā Latvijas Nacionālais vēstures muzejs parāda pilnu Lāčplēša kara ordeņa komplektu. Apbalvotais ģenerālis Jānis Balodis ir tikai viens no diviem latviešiem, kam piešķirts arī pirmās šķiras Lāčplēša ordenis. Tas ir arī mūsu muzeja lepnums un mūsu visu vēstures kopīgā bagātība. Līdz ar citiem apmeklētājiem Gustavs uzzina, ka neviens lāčplēsis un neviens lācis uz ordeņu nav vienāds. Tie zīmēta ar roku. Jā, man patika. Viņam ir divi zobeni. Daudz vairāk zobenu šodien uzmirds pie brīvības pieminekļa. Nacionālo bruņoto spēku un iekšlietu ministrijas vienību militārā parāde tradicionāli ir svētku notikums, kas pulcē visvairāk apmeklētāju. Jelgavas vidusskolas. Visi šodien atpūšās jūs Rīgā? Jā. Es pirmo reizi no Rucavas atbraucu paskatīties parādu. Savai meitiņai, protams, gribētu rādīt, kādas ir mūsu valsts tradīcijas un cik nozīmīgi šie svētki ir. Bet pie Rīgas pils mūra šodien atklāta arī piemiņas plāksna brīvības cīņu operāciju plānotājam ģenerālim Pēterim Radziņam. Un līdz ar citiem pie pils mūra šodien savus svecītes cīnītāju piemiņai aizdedz arī valsts prezidents. Lai mums katram būtu šie iedvesmojošie piemēri no tā laika, lai mēs varētu izdarīt šos labos darbus Latvijai. Bet jaunlaulātie Vītoli tīšām Lāčplēša dienu izvēlējušies par savu kāzu dienu. Izvēlējamies šodien, jo tā ir ļoti īpaša diena Latvijas vēsturē un vēlējamies padarīt to vēl īpašāku savās dzīvēs. Aija Kīns, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.